Re, viss ēters ir te! Par latviešu estrādes karalieni dēvētā Margarita Vilcāne vienmēr izcēlās ar spilgtu artistiskumu, vienmēr staltu skatuves stāju un inteliģenci. Katra viņas uzstāšanās savulaik dēvēta par monoizrādi, kurā neatņemama nozīme mākslinieces stēlā bija tērpam. Daudzu gadu garumā skatuves tērpi tapuši sadarbībā ar kādreizējā Rīgas modeļnama mākslinieci un dziedātājas sirdsdraudzeni Āriju Punenovu. Viņu tas radošais tandēms izveidoja to skatuves tēlu, ko mēs šobrīd zinām kā Margarita. Ja? Tas ir, es domāju, Latvijas tādā kontekstā diezgan unikāla parādība, kad ir tiešām šis tēls, šis elegantais, izmalcinātais tēls ir veidots apzināti. Lielās ģildes Baltijā zālē, sadarbojoties Latvijas Mākslas akadēmijas vides mākslas, modes mākslas, grafikas un iepakojuma speciālistu studentiem un pasniedzējiem, izveidota Margaritas Vilcānes skatuves tērpu izstāde. Lai arī māksliniecei nav raksturīgi kavēties atmiņās, ieraugot vienkopus sen neredzētās skatuves kleitas, dziedātāja bija aizkustināta. Jebkuru no viņiem es varu uzvilkt, jebkurā vietā, un es nebūšu ne vecmodīga, nekāda. Tā lūk ir ādi, tā ir mūžīgā klasika. Es esmu lepni. Nenormāli laimīga, ka tas viss ir bijis manā dzīvē. Par to es esmu pateicīga gan liktenim, gan dievam, mammai pirmām kārtām. Tikšanos ar skatītājiem tādā kā atmiņu vakarā. Margaritai Vilcānei nozīmīgā vietā Lielās ģildes namā uz kādreizējās Valsts filharmonijas skatuves pavadīja dziedātājs ilgadējie draugi. Bet populārākās estrādes zvaigznes dziesmas izskanēja latviešu estrādes džentilmeņu Intara Pusuļa, Normunda Rutuļa, Daumanta Kalniņa un, protams, maestro Raimonda Paula priekšnesumos. Tāda mēs tur tagad izskatāmies, tā paudzes viņa blakš, mēs apmēram vienu gadu. Tas gājums, jā. Nu, bet tad, jā. Latviešu muziciņi mums ir sākuma bija to vieglo žanru. Tādi mēs bijām. Apbrīnojami dzīvespriecīga, apbrīnojami strādīga un apbrīnojami gudra sieviete. Un man jāsaka, viss, ko viņi pasaka, viss, kā viņi izskatās, viss, kā viņi sevi pasniedz, tā ir tāda vērtība, no kuras mēs varam tikai vienīgi mācīties. Es esmu laimīga. Pēc vienu mana manis pārni lidošu. Lidot arī turpmāk māksliniecei novēl Līga Gaigala un Ziguns Eicēns, Latvijas televīzija.